Poligonā Getliņa nonāk aptuveni puse no Latvijas nešķirotiem atkritumiem. Ar speciālu iekārtu palīdzību viss, kas ir nonācis kopējos atkritumu konteineros, tiek vēlreiz pāršķirots. Šādā veidā tiek atšķirot arī bioloģiski atkritumi. Viņi samiksējas kopā ar citiem atkritumiem, stiklu, papīra gabaliem un jebko citu, ko mēs iedomājamies, kas nonāk atkritumos. Līdz ar to šī masa ir joprojām bioloģija, bet tā ir liela pieaugumi ar citiem materiāliem, kas padara šo bioloģisko atkritumu sastāvu netik tīru un netik iespējamu tik labi pārstrādāt. Pēc tam šie atkritumi tiek ievietoti speciālos tuneļos. Tās būtībā ir milzīgas komposta kaudzes, kurās pēc 2 mēnešiem rodas gāze, kas tālāk tiek pārvērsta elektrībā un siltumenerģijā. Tas, kas palicis pāri, tiek noglabāts atkritumu kalnā. No nākamā gada visā Latvijā sāks darboties dalītā bioloģisko atkritumu vākšanas sistēma. Tas nozīmē, ka pie daudzdzīvokļu namiem būs jauni konteineri, savukārt lauku iedzīvotāji varēs saimniekot kā līdz šim, proti veidot komposta kaudzes. Mēs no šiem atkritumiem viņus pārstrādājot varam radīt kompostu, kur tālāk var liederīgi izmantot. Ja viņam nav šie piemaisījumi, viņš ir kvalitatīvāks un daudz lielāka iespēja viņu tiešām arī kvalitīvi tālāk izmantot. Uzņēmums Getliņa Eko tam ir gatavs tuneļi, jeb milzīgās komposta kaudzes gaida sašķirotos bioloģiskos atkritumus, lai pēc tam iedzīvotāji kvalitīvo kompostu varētu izmantot gan savos dārzos, gan puķu podos. Vienkāršot sakot, bioloģiski noārdāmi atkritumi ir viss tas, ko mēs paši varam apēst vai tas, ko var apēst mūsu maidzīvnieku un mājlopi. Gaļa, sirs, mizas, sabojājies ēdiens, nopļautā zāle, ābola un tā tālāk. Cilvēkiem bieži šķiet, ka nopietnā šķirošana tā ir iepakojuma šķirošana un stikla šķirošana. Tad, kad viņi izdzird par bioatkritumu, tā tad visu to atkritumu, ko mēs radām virtuvē šķirošanu, viņiem šķiet, ka tā ir tāda zaļo ākstīšanās. Mēs te puķītēm kompostu pataisīsim. Lai gan patiesībā, ja mēs paskatāmies uz to mūsu konteineru, ko mēs radām ikdienā, tad no 30 līdz 50% gan pat puse no tiem atkritumiem, ko mēs radām, var būt tieši šie bioloģiski noārtāmie atkritumi. Likums nosaka, ka bioloģisko atkritumu izvešana būs par 40% lētākā nešķiroto atkritumu. Ja mēs šo 40% varam pārstrādāt bioloģijas pārstrādes tuneļos, tad mēs būtiski samazinām atkritumu apjomu, ko noglabājam poligonā. Tas ir tas galvenais ieguvums. Eksperti aicina nestraukties, ka bioloģiski atkritumi radīs vairāk smakas. Ja mēs šo bioloģiju atšķirojam, mēs viņu varam izvest biežāk, lētāk, un tādējādi mazinās smakas no nešķiroto atkritumu konteinera. Jaņem vērā, ka bioloģisko atkritumu konteinerā nedrīkst izmest plastmasas maisiņus. Izņēmums ir bio noārdāmie maisiņi vai papīra iepakojums. Eiropas Savienība plāno pieņemt noteikumus, kas pēc 2 gadiem liks veikaliem produktus, tajā skaitā augļus un dārzeņus iepakot tikai bio noārdāmos iepakojumos. Es ļoti ceru, ka mūsu lielās tirdzniecības ķēdes negaidīs šos 2 gadus apzināsies šīs tēmas nopietnību un jau ātrāk vismaz noteiktās tirdzniecības vietās pāries uz šādiem vidē draudzīgākiem un bioatkritumu dalītajiem vākšanai piemērotākiem maisiņiem. Dati rāda, ka šobrīd no kopējā atkrituma apjoma sašķirotie bioloģiski atkritumi Latvijā sastāda vien pāris procentus. Tas nozīmē, ka mums vēl ir milzīgas izaugsmes iespējas šķirošanā, kas vienlaiks arī nozīmē savu atkritumu izvešanas rēķinus samazināšanā. Lūdzu Birziņš, Igors Stāts, Latvijas televīzija.